Redzījumu otrajā daļā kopā ar visu Latvijas lepnumu un diviem pušiem brāļiem Šicēm, kas ir visiem uz mēles. Un, par kurunā visu par jūsu fantastiskiem panākumiem Sočos. Pirms tam mēs skatījāmies par Vancouveru, ko teica jūs vecāki, kā tur viss bija un tā un tā. Tagad pasīsimies video, kurš noteikti ir īstais video par Sočiem. Vakar par brāļu Šīts uzvaru visvairāk priecājās visa Latvija, bet vēl vairāk priecājās viņa ģimene. Mēs esam ciemos šovakar Siguldā pie Andra un Jūra vecākiem, Jāņa, Daigas un māsas Lots. Labvakar, un sakiet, kādas ir jūs izjūtas šovakar? Izjūtas ir ļoti, ļoti pacelātas, jo tiešām šī medaļa bija gaidīta. Tas nav tā, ka viņa nāca pēkšņi, jo tas ir smagā cīņā izcīnīta. Ar traumām, ar neveiksmiem daudz gadu garumā. Pēc pirmā brauciena bija 5. vieta. Jūs jau tad zinājāt, ka būs medaļa? Jā, nu, ticība bija, ka būs, jo viņiem šī trasa ļoti patīk. Viņiem tur arī labi veicās, arī pavasarī. Kaus posmā bija 3. vieta, tā kā treniņos labi gāja. Jā, ticējām. Jums bija kādi īpaši rituāli? Jūs šeit sēdējāt šajā istabā. Ko jūs darījāt? Kur jūs skatījāties šo pārēju? Viss kopā pie televizoru un pie datoru un ļoti jūtām līdz turējām īkšu. Jūs esat izprintējis visu dalībnieku starta laikus, jūs rūpīgi sekot līdzi? Es sekoju līdzi gan starta laikiem, gan treniju laikiem un cenšos būt apkutē. Vancouverā sudrabs, šodien bronza, kad būs zelts? Nu, cerams jau, ka Korejā. Jo tālāk mēs nezinām, kur notiks vēl. Un trases arī vēl nav. Vispirms jāredz trases un tad jāsola medaļas, bet nu, solīt nevajag, vajag izcīnīt viņas. Vai ar šās dienas medaļām var teikt, ka maisam gals vaļā un būs vēl olimpiešiem medaļas? Maisam gals bija Vancouverā, mūsējiem būs daudz medaļu. Es ceru, ka būs vismaz vēl 3. Un noteikti. Mēs esam to pelnījuši, mēs esam smagi strādājuši, visi treneri, sportisti, arī pateicību uz Lokam, kas atbalsta, arī visām Murjāņu skolai, kas ir uztrenējuši, arī sporta skolā, tad tiešām ir liels darbs ieguldīts un pēc smagajām traumām arī dakteriem, ārstiem, mediķiem, visiem pasakos. Es saprotu, ka jums jau ir bijusi saruna ar abiem dēliem. Jā, mums bija īsa saruna Skype'ā, viņi devās uz viesnīcu, sarunājām vēl tikties bišķiņ vēlāk, tā kā vēl tiks pārunāts un apspriests. Jūs esat izdomājuši, kā jūs viņus sagaidīsiet? Nē, par sagaidīšanu tas šogad būtu jāsagaida tiešām kaut kā plašāk, un tur ir sporta klubam, pieaicināsim draugus un atrunāsim. Un mūsu čipurnieki vienmēr domā un sagaida, jauka sagaida, un kaut kā tā sagaidīšana tiešām viņi parādīs, ka būda mēnā viņi vienmēr galvenajās sacensībās viņi ir tu, kur jābūt. Un kā jūs vērtējat, priekšā vēl ir stafete, kā ir stafete? Stafete ir interesants, viens no interesantākajiem veidiem, bet viņa ir neparedzama. Tur jābūt visiem visām sakritībām, jo kaut gan, ja nobraucam visi savu labāko braucumu, braucienu mēs esam medaļās. Ja nobraucam labāko braucienu, katrs. Jo viennozīmīgi vācieši, krievi būs ļoti spēcīgi, ar austriešiem jāreiķinās, ar visiem jāreiķinās. Seši komandas, kurām mēs esam rangā, mēs esam reāli 6. 7. Bet mēs vienmēr esam pierādījuši, ka mēs varam būt augstāk, ja izdodas. Un turam īkšķus, lai izdodas. Turam īkšķus. Paldies un atgriežamies Zaķislā. Jā, kas tāds interesants moments, man liekas, ka teica to, ka rangā 6. 7. ka jūs vispār svarīgos mačos mēdzat izšaut. Un tas ir Latvijas sportam ļoti netipiski, jo mēs vienmēr drusciņi zaudējam galotnē, tur drusciņi volejbolā zaudējam, drusciņi futbolā drusciņi nepietika, tur vienmēr drusciņi nepietiek. Un baigi forši, ka jūs prātījāt, ka latviešu mentalitāte ir tā, ar kuru tieši var mobilizēties svarīgos brīžos, kaut pirms tam varbūt tās, nu, nav tā, ka nekas neliecina par to, bet nav 100%, ka tas trīnieks ir. Protams, tās
gatavošanās tiem svarīgākajiem sacensībām, mačiem ir bijusi mums visu laiku, un mēs treneri arī esam to gājuši, ka mēs gatavojamies svarīgākajām sacensībām, jo ir ļoti grūti fiziski sagatavoties visai sezonai. Ja tas prasa daudz līdzekļu, daudz darba un daudz arī tādus materiālos ieguldījumus. Tā kā uz tiem pašiem svarīgākajiem sacensībām mēs esam tendējušies un gatavojušies tieši vienai trasei un centušies to izdīt. Es neesmu domājuši, ka es varētu izdot grāmatu, piemēram, sarakstīt kaut kādu brošūriņu, kā izšaut vajadzīgajā brīdī. Nu, tā, ziniet, grāmatas ir kā kļūt par miljonāru 10 dienās, tad jūs varētu kā izšaut vajadzīgajā brīdī, nu, kā dabūt to formu. Zini, kā, kamēr mēs sportojām un esam aktīvi tajā sportā iekšā, un kamēr mēs vēl cenšamies un savus mērķus tikai uzliekam augstākus un augstākus un mēģinām tikt uz viņiem tiekties, mēs laikam negribam vēl pagaidām afišēt. Varbūt tā diena pienāks, ka mēs beigsim sportu un tad mēs izstāstīsim, kas ir kas. Un, protams, viena no svarīgākajām ir tā ir uzticēšanās trenerim un treneris Jānis Liepa, kas mums ir strādājis un vairākus gadus no vietas ir ticējis, lai gan arī mēs kaut kādā sezonas vidū jūtam. Nav, liekas, ka pilnīgi garām, viņš saka, būs. Un gaida. Gaida to. Mēs gatavojamies svarīgākajām sacensībām. Jā. Un viss, tas ir, viss ir veidots tā, lai svarīgākajām sacensībām būtu vislabākie rezultāti, vislabākā sportiskā forma, un lai viss būtu tieši tendēts uz sezonas svarīgākām sacensībām. Principā varētu būt pat tā, ka jūs, teiksim, kaut kādā decembrī ieguldat apzināti darbu tā, lai tieši tajā olimpiskajā nedēļā būtu tas fiziskais, emocionālais pacēlums. Tā var trāpīt teorētiski. Es domāju, ka tas darbs tiek ieguldīts jau visos 4 gados, un tie viļņi trenerim ir noteikti jārunā. Bet trāpīt to ideālo formu, tas ir jāmāk. Nu, ka tieši tad tu esi vislabākajā formā, un olimpiādi beidzās paiet 2 nedēļas, un tu saproti, jā. Tā arī ir. Tā arī treneris to strādā, un tā viļņveida, jo tu nevar uziet augšā un turēt visu laiku to topu. Tur visu laiku būs pīķis, un viņš ies uz leju, un atkal tur ies uz augšu viļņveida, un tā kā to treneris māk, viņš to zina, un mēs viņam uzticamies. Mums ir kaut kāda rituāla sava, kaut kāda, ko jūs iedien noslēgt, manī te nevajag stāstīt. Katram sportam ir savu rituālu, bet nu, tie ir mūsu nu, rituāli. Ir, jā. Es domāju, arī ir varbūt neapzināti, kas ir iegājušies no gadiem, un kad pats pieķer vienkārši pie domas sev, es daru to tā un tā, un katru reizi. Un bet speciāli tā nav nekāda talismana, ko mēs vedam kamanās līdzi. Bet ir nianses, kura zeķi velk pirmo, vai kā ķīveru uzvelk, un kuru roku aiztais, ne, kuru kalips taisa pirmo, bet tas ir tāds. Un tās kurpas kalips, ko vēl kājās. Ar viņām vispār, teiksim, pa ielu vai paiet normāli? Normāli nevar. Nav iespējams. Tāpēc viņas ir domātas braukšanai un staigāšanai ir citā pavēlē. Daudz patīkam. Loģiski. Pasīsimies nākotnē video.
Es redziet, jūs redziet, ja, veču sirmām galvām nevar valdīt asaras, vai ne? Jūs atceraties viņu? Jānis Ozoliņš. Jānis Ozoliņš. Nu, pastāstiet par Murjāņiem vispār. Nu, teiksim... Nu, tas skola jau ir tā ir sporta skola. Tā varbūt nav tā kā ģimnāzijā, kad es gāju Murjāņos, domāju, kā es gribētu parastā ģimnāzijā iet, ka es varu paņemt mugursomu, piekrāmēt viņa grāmatām, iet uz skolu, tad tu dzīvo skolā. Ar internātu tu paņem savu klādumu pilspalvu un tur ir viss iztaisīts tā, lai tu varētu apvienot mācības, sportu un dzīvošanu vienvietī, lai nebūtu jāvērst tie garie ceļi. Tu paņem savu klādu burtnīcu eju stundā, tu noliec savu klādu burtnīcu savā istabā uzvaldes šortus un ej trenēties. Tas viss uztaisīts kompakti, viss ēšana, dzīvošana, mācības, lai tu varētu apvienot ne tikai sportot, bet arī mācīties. Kā arī varbūt tā ir tā viena no lielākām ekstrām, ka tajā skolā ir vairāki sporta veidi un ne visi sakrīt tieši tad, kad ir brīvlaiks, tad ir sports. Mums atkal sanāca mācības gads vairāk vai mazāk ir tieši sezonā. Un tad tie skolotāji, kas saskārās ar mums kamniņu braucējiem, tā ka visiem ir ziemas brīvlaiks, mums ir mācības, un tā ka mēs atbraucam pavasarī un sākās vasaras, tad mēs arī vēl kārtojām un mācījāmies, ka tā dubultas lodze ir arī skolotājiem, bet skolā ir par to padomāts, ka sports un izglītība ir jāiet paralēli un jābūt visiem ir augstā līmenī, gan vienā, gan otrā jomā. Un tā skola, es domāju, ļoti neatsvaram ir priekš Latvijas. Un ja viņā investēs un attīstīs to skolu, es domāju, ka tur uzaugs vēl neviens olimpietis. Un tieši par to es gribēju runāt. Es atceros, ka gadu atpakaļ bija sižets no Murjāņiem, ka principā tur vajag remontu, jā, ļoti nopietni. Protams. Protams, ka rekonstrukcija. Jā. Un es domāju, nu, ja jūs esat šeit ar medaļām un mums ir vēl medaļnieki un tā tālāk, jā, es domāju, tur jau nav divu domi. Pastāst, kādām acīm tie bērni runā par jums, vai ne? Un, teiksim, arī, kā sauc atcerinājās treneri? Jānis Ozoliņš. Jā. Jo viņš jau redz tos bērnus mazus, vai ne? Un tas lielākais sapnis ir tā olimpiāda, un tas olimpiskais zelts tālāk jau nav kur. Un, viņš redzēs, kā pakāpenes činīs telpās šajos koridoros, viņi izauga, un neko viņi stāv, un neko tās medaļas ir. Tas ir tik nereāli īstenībā. Ne? Kā jums liekas, tiksim, ko jūs varat darīt? Es nezinu, vai, nu, lai kāds sadzirdē to, ka Murjāņiem ir nepieciešama līdzekļa. Tā ir ļoti vērtīga investīcija valsts tēla, spodināšanai, popularizēšanai un vispār. Nu, nerunāt par to, ka jaunieši veselīgi aug. Es domāju, ka tas nav mums. No mums atkarīgs, tas ir atkarīgs no cilvēkiem valdībā. Un, protams, ir jāizvērtē visi par pret un varbūt jāatīst vēl. Un plašāk viņš tas viss, ne tikai Murjāņi, kā tie sportveidi, kas ir, bet jāizvēlīt, viņš vēl plašāks un vēl lielāks centrs, lai ne tikai tie sportveidi, kas tagad ir, bet vēl būtu citi sportveidi. Un tā būtu tāda pamatbāze visār Latvijā. Un tas, es domāju, jāskatās un jāizvērtē. Un cerams, ka attīstīsies notiks viss priekš. Jā, protams, roku rokā es domāju, ka iet arī, kā Murjāņi zināms, no klases, negribētu samulties, no kuras jau ir, ka es mācījos biju no 8. 9. Bet tajā pašā laikā ir arī tās reģiona sporta skolas, kas ir Sigulda. Un, lai viņa jau audzinātu tos jauniešus no Siguldas ar bāzi, kas jau būtu sagatavot Murjāņiem jau tālāk iziet uz tom junioru un izlasēm, lielajām izlasēm. Tā bāze arī vajadzīga arī Siguldai, jo nesākās viss jau no 9. klases. Es esmu sācis 8 gadu vecumā, brālis sācis 10 gadu vecumā, un līdz tiem Murjāņiem jau mēs vēl augam. Ar kamariņām jau sagādāt. Bet pastāstīt, tas ir insides. Es atzīšos nesen sevi vienu draugu, viņš jau sēž, zinājā, hokejam drīz jāsākās, un tieši arī reportāžu kamariņā. Cik nenormāli ir jābūt, lai sāk trenēties kamariņu sportā cīt. Ja nu mēs tu trenējies drausmi, 140 km stundā nesies pa ledus renu lejā, tur vēl nezinu, kas tur būs, vai ne? Un tā, vai ne? Kad sporta veids principā tāds, viņš nu ir nestandārts, ļoti tāds netipisks un grūts. Un teiksim, ja tev ir futbola kantaini vārdu, kuros ir jāiespar būt, ir viss skaidrs. Kad jums tās miljonas nianses, tie mīkstāki ledi un tas. Kā jūs izdomājat pievērsties tieši kamariņu sportam vispār? Tas jau ir tāds stāsts, ko mēs esam stāstījuši un daudz dzirdējuši, ka vispār tas viss sākās daļ brāļu blēņošanās. Mēs dzīvojam Siguldā. Ja trasi ir sniegs uz kalniņu, jā? No, nē, nu, tur brālis ar draugiem gāja uz trasi. Kad trasa bija slēgta, žogs aizslēgts pārlic pāri un kā piekšā trasē un šļūts ar ko pagadās ar plēvēm, ar parastām ragavām, ar tiem čukungekiem, kas bija agrāk, un lāpstām un visu. Un
Vienu dienu brāli vienkārši pieķēra trases strādnieki, paņēma aiz ausīm un teica, nu, gaidi, tu lidās sāksies treniņš. Un nevis nopēr izmet ārā, bet teica, gaidi, lidās nāks nākamā treniņa grupa jauniešiem, aizvedīšu to pie treneriem, ja tu esi tik traks, brauks kamanās. Un brālis tā kā aiz ausis turādams sagaidīja treneri, nu, viņam iedeva ķiveri. Iedeva sporta kamanas, un tikko bija šļūts no pašas čaukas, var teikt, nu, tas sākums jau sākās, nesākās uzreiz no augšas, bet no trases lejas tiem bērniem un jauniešiem, lai nebūtu tie ātrumi tādi un tikai lai saprastu. Tad brālis teica, tas saviļņojums un bailes uzreiz, ka tev iedod sporta ragavas, sporta ķīveru uzvēl galvā, pavisam cits, tikko bija braucis no augšas plēvēm, un tev bija vienalga, un tagad jābrauc sporta kavā. Bet kā jūs uzreiz sākat no augšas? Es domāju, tas nu lēnām pakāpeniski. Pakāpeniski. Pa metriem nekad dzīvē neviens nav dzīts augšā. Es domāju. Es domāju. Un ir arī pat daļai, mums ir bijis, ka mēs esam bremzēti, jo tas mērķis vienmēr bija nokļūt. Mēs, bet mums ir nu, kāpšana augšā ir bremzējuši. Nu, tajā brīdī jau bija mērķis nokļūt tur augšā tajā trasē. Pa solītiem, bet treneri tā kā bremzēja un teica, nē, jums jānobrauc tur brauciena X no tās vietas, ka jūs stabili brauksiet un pierādīsiet, ka jūs varat nobraukt, tad varēsiet pakāpties augšā, bet nu, mēs jau pa solītiem arī manījāmies un braucām jau no augstākām vietām. Un... Jā, ziniet, es gribēju parunāt vēl par vienu ļoti, ļoti svarīgu lietu. Jums ir, protams, tētis un mamma un tā tālāk, ja? Un tas ir ļoti svarīgi, bet jūs izveidojuši arī pašu savu ģimeni, jums abiem ir ģimenes un... Un šeit žurnālā vienā bija reportāža, un arī mums ir bildes. Pastāstiet par savām ģimenēm, par sievām, par bērniem, un nu, kā viņi jums palīdz iedvesmu un tā? Es domāju, ka noteikti, ja prasītu par sportu manai sievai, tad viņi noteikti nebūtu tādā sajūsmā un tādu prieku un entuziasmu nestāstīt, cik tas ir superīgi un cik tas ir forši. Un, protams, ka sievas ir tās, kas redz, cik tas ir grūti un cik mēs daudz laika pavadām ārpus mājām un cik mēs maz laika dabūnam veltīt ģimenei, jo sports paprasa ļoti daudz laika un ir liels paldies jāpasaka manai sievai Annijai, kura saprot mani un, protams, brāļa sievai jāpasaka paldies, kuras saprot mūsu un kur ļauj mums trenēties, veltīt laiku kamanīgi sportam, cik ir nepieciešams un saprot to. Sakiet, nu kā ir sacensībās? Jūs piezinīt pirms sacensībās sievams? Nu tā nav pēc 3 stundām jāiet un nu, tu rīkšķi. Vai labāk vispār nerunāt nedēļu, iet tikai sevī, nu tiešām, lai tā enerģija nekur... Nu nezinu, kā jums tas ir? Tas man personīgs sports, tas ir savā veidā koncentrēšanās un viss tas, kas tam pakārtojās, bet tā ir arī sadzīve un tāda savu veidu, arī tas sports ir ģimene un viss ir saprotoši cilvēki un paši mēs arī. Es labprāt uzvanu, ja man ir iespēja gan sievai, gan parunāju ar bērnu. Vakaros tie ir Skype, kas ir attālināti un tajā pašā tas ir sirdī tuvu un mīļi, kad tu arī dzīvo savu sporta dzīvi, bet dzīvo līdzi savai ģimenītei, kas ir varbūt, tā kā brālis teica, viņi dzīvo dubultā, viņiem ir sports un vēl jāizbauda tie mirkļi, ka mēs esam mājās. Un tajā pašā laikā, ka mums varbūt Ziemassvētkos vajadzētu būt mājās, bet mēs esam starpsezonā un mums ir tik daudz tehnikai, kas jāmaina. Saka, nu mēs tūlīt jau viss beigsies, mēs būsim mājās un tie vēlie vakari. Un viņi ir nopelnījuši, es domāju, lielāko apbalvojumu, kas saprot tā ģimene. Tā bilde ir no kurienes? Lidostas. No Lidostas. Šogad, jā? Jā. Jā. Adrians ar... Atveid ir no Zibena McQueen laiks, jā? Jā. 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 Es ļoti labi atceros, kā tas bija. Jā, tā kā... Tu laukšā rakstīja čempions. Tas ir noteikti. Zibena jums noteikti patīk pirmais teikums viņa filmā. Es esmu ātrums. Jā, tas jums. Abi brālēni. Jā, šeit bija tā brīnišķīgā sajūta, ko sarūpēja visi kopā mūsu sievas, vecāki, draugi, sagaidot mūsu un tā kā atrādīties ģimenēm un radiniekiem. Tā kā bija sarūpējuši mums atpūtu un tā kā prezentēt to savu darbu viesu mājā uzreiz pirmā vakarā. Un tas bija ļoti liels paldies, kad viņiem pietika spēka to visu uzorganizēt. Un mums bija prieks piedalīties tādā pasākumā, kas bija veltīts tieši mums un ļoti patīkami. Nu, un kā mazie, piemēram, nu, sievas nestāstīs, ka jūs braucat, nu, tētis brauc, nu, nesasnīgs pie televizora vai... Nu kā, tiksim, vai jau var redzēt, nu, kā tas mazais, viņš jau nesabojās, viņš neko netēlo. Kā viņi uzvedās, ka jūs braucat? Protams, ka fano līdzi un vairāk ir atsūtīt video, kā sieviņa atsūtīs video, kā dēls fano
arī ka vieninieki brauc, nu, mums kolēģi Inārs un Kristaps un kā viņš fanoni mēģina saukt viņus vārdos no karodziņa un tas tā iedvesmojoši gan man, gan viņiem, kad ir tādi mazi faniņi, bet kas fano jau līdzi un jau tur īkšas un cer, ka viss izdosies. Un tur jau tā lieta, kad var atpazīt arī, kad dēls redz to visu ķiverē, tā kā ar masku, viņš jau teta un dažreiz apkam televizoru un dod bučas jau un tas tā emocionāli, un arī, ja sieva to pēc tam izstāstu, vai ir nofiksējis kamerā vai uzfilmējis, un to skaties un saprot, cik tā mazā sirsniņa un dvēselīte spēcīga un saprotoša, un tā saiknes ar bērnu un vecākiem ir liela. Jā, to kā lai pasaka latviešu valodā, nu, to nedrīkst tā kā piečakarēt, vai ne? Bet arī tā ir tik liela atbildība, ka varbūt tās par to domāt, tenī brīdī īsti nevajag, kad jābrauc, kad tu nedrīkst to un piečakarēt un to, kas tiem skatās tas un tev tic tas un tad vēl tev tic tas un beigās vēl visa valsts tic un vēl tev tic 4000 čaļa bāros tenī brīdī, vai ne? Un... Es domāju, tādām sajūtām mēs nebraucam un es domāju, kad nejustos pievilts ne dēls, ne sievi, arī neizdotos viņu man atbalstītu un turēt īkšu priekš nākošām sacensībām. Un es domāju, ka nebūtu tādas sajūtas, ka es būtu kāda pievilts. Jo jā, es centu, galvenais, mēs cenšamies un izdarīt visu maksimāli labi. Un... Treners arī diezgan daudz mācījis par to, ka tajā brīdī, kad tu esi treniņā vai sacensībās vai braucienā, tu esi visu simts tajā. Šeit, tagad jau tas izbeidzās, tu nedrīkst tā kā, nu, pārlādēt tā savas baterijas. Tev ir tajā brīdī jāatslēdzās un tev jābūt ar ģimeni, ir savs laiks, ka jāmāk ir sadalīt tie laiki, lai tu nepārdēktu. Tev ir tas laiks, tad ir jāizmirst mazliet pa ģimeni. Tā kā beidzās sports, viņš saka, tā kā jāizmirst un jāvēlta laiks tam, kas ir mīļi un labi cilvēki, kad jāsanāk balansēt starp to visu. Ja sportistiem ir baigi forši tas, ka kamēr, teiksim, viņiem tā sporta karjera iet, viņi tās, protams, no mājām, nu, nav jau, teiksim, ļaunam bez labuma, atkal neapnīk viens otram, ne ģimenē, un kā tā atbraukšana ir svētki, un ilgāks laiks kopā ir svētki, un tas ir baigi forši no otras puses atkal, ne? Tikai, nu, nezinu, kā ir, esmu domājis, kā ir, teiksim, kā būtu, nu, kā ir otrādi, kā ir būt tam, kas paliek mājās, un kā ir, es, piemēram, domāju, ka ir grūti skatīties. Es domāju, ka pie tā pierasti īsti, varbūt pie kaut kādiem, tiksim, kausa posmiem, nu, kas ir, tiksim, jūs tāds regulārais darbs. Mm-hmm. Okay, bet kad ir lielais tas 4 gadu notikums, vai ne, un tie 4 gadu no tavas dzīves. Esat runājuši, noteikti esat runājuši, nu, kā ir palikt mājā, kā ir, nu. Es zinu, ka tas grūti noteikti ļoti, jo es arī personīgi nevaru pastīties latviešu startus, man ir tik grūti un stress ir noteikti lielāks nekā koncentrējoties uz savām sacensībām, tāpēc es cenšos pēc iespējas mazāk skatīties citu latviešu startus, jo paņem daudz enerģijas. Bet jau viss dzer pie tā sporta, es laikies, normāli nevaru pastīties, neviens normāls cilvēks to, nu. Tāpēc... Es domāju, ka... Šajā dzīvē mums ir sanācis būt tajā otrā pusē, un tāpēc es negribu es domāju, to nesapratīšu, ko jūtu mūsu ģimenes, sievas, bērni, vecāki tajā pusē tam visam, un tāpēc mēs pasakam milzīgi paldies. Cerams, jo... ka mēs sapratīsim, kad izaugs mūsu bērni. Es varbūt beigsiet sporta karjeru, ja, kaut kad. Pēc ilgiem laikiem, un tad jūs sievas paziņās par savas karjeras sākumu, un tad turēsiet jūs. Mēs mēģinājāmies, kad vēlāk jātais ģimenes komandu skērlingu, varbūt vēl izdodās. Jā, tad cito ne. Es pašās beigās vēl pasīt, kā jūs atpūšaties, kādi jums ir hobiji? Es zinu, ka jūs abi esat ar būvniecību nodarbojoties. Mums tētim ir firma Sijā Bračkas. Aha. Sijā Bračkas ir un... Tās pašā sākumā jau izdomāja, ka nosauks viņu Sijā Bračkas, jo tā kā lai būtu tā kā pamatiestrāde jau tam, kad mēs beigsim sportu, lai mums būtu arī firma, kas jau ir attīstījusies tajā laika posmā, kamēr mēs sportojam, un savu veidu būtu tāds nodrošinājums arī pēc sporta. Pēc sporta. Es biju kaut kādam žurnālam uz Vāka. Dari pats. Kā sacēt? Dari pats uz Vāka jūs bijāt, jā. Un runa gāja pa 34 padomiem, kā tik galā ar mērījumiem, zaļējumiem un citiem darbiem sarežģītās situācijās, kad precīzi ir grūti strādāt. Atklājam, kā precīzi izmērīt un pārnest mērus dažādiem leņķiem un līknēm. Leņķi un līknes, tas pats jau trasē. Nē. A tās neskatās uz bobsleju, es atnojos kamariņu trasi, piemēram, un es saku, ka nedaudz vajadzētu
līknīti pamainīt vai kaut kā, vai nu, ne, tas tā, bet principā. Tavs vairāk specializējās, viņš ir apzaļņošana, labiekārtoša, bruģēšana. Nu, jāapzaļņo varbūt kamīt, tas ir vēl sīvotā. Cik kā katrs ir laikam savā vietā un laikā, un katrs dara to savu darbiņu. Trasē ir ļoti labs kolektīvs, kas zina, kas jādara ar trasi. Mums ir labs kolektīvs, kas zina, ko dara ar kamanām, un mums ir brāli labs kolektīvs, ko zinām, ko darīt ar tām kamanām. Un, un mājās ir tāpatās, un katrs ir savā vietā, un tā kā mums ir arī lieliska tā ģimene, ne tikai ģimene, bet arī komanda, jo tā komanda jau neveidojās tikai no manas un brāļa. Tā ir mājas, ģimenes atbalsts vecāku, atbalstītāji, kas ir privātie, kas ir arī valsts, loks un lovs, un tā kā tie, tā cilvēka kopuma komanda veicina to rezultātu. Jā, ziniet, nu man liekas, ka sarunas noslēgumais ar prieku, man liekas, ka jūs esat ļoti, ļoti laimīgi cilvēki, jūs sapņi ir piepildījušies, jums ir fantastisks ģimenes un kolosāli vecāki, un, un lieliska vecmāmiņa, un, un, un dod Dievs viņai veselību, un principā visi Latvijai jums ļoti, ļoti lepojās, un es domāju, ka jūs esat fantastisks piemērs un dopings jaunajiem, nevien ar to, kad jums ir sasniegumi, bet ar to, kāds ir jūsu stāsts, jūsu ceļš. Viņš nu, nebija līdzenis, nav tā, ka... Jā, nu kā sākās, tad tā arī baigi forši visi aizgāja, vai ne? Pašā sākumā, kad jūs atnācāt, mēs jūs notografējām mūsu redzījuma galerijai. Un teikt, es dabūšu to bildi, es būtu ļoti priecīgs, jūs varētu uzlikt savus autogrāfus un kādu novēlējumu. Redzījumam Rampas ugunis no brāļiem Šicim. Pie mums Rampas ugunīs šodien ciemos bija brāļi Šici, mēs uznājām daudz ko jaunu, interesantu. Un, paldies jums, ka skatījāties. Bijāt kopā ar mums, pagaidām ar tā.